Un līdz ar jaunu spēku ienākšanu parlamentā aptuveni pusi no nākamajiem Saeimas deputātiem būs bez pieredzes lielajā politikā. Par ko tas liecina? Skatāmies Inga Šņoras sižetā. Pieprasījums pēc cilvēkiem, kas nav bijuši pie varas. Tieši tā var raksturot sabiedrības noskaņojumu šajās vēlēšanās. Jau iepriekš to prognozēja arī dažādas aptaujas. Provizoriskie vēlēšana rezultāti liecina, ka trīs partijas, kas katrs savā veidā pārstāvēja šo vēlētāju noskaņojumu, jaunā konservatīvā partija KPVLV un attīstībai par, pavisam Saeimā ieguvušas 45 no 100 vietām. Tuvākajos 4 gados visa tauta redzēs, kā patiešām ir iespējams strādāt. Visi trīs jaunie politiskie spēki, kuri iekļuvuši Saeimā, ieguvuši ļoti līdzīgus rezultātus. KPVLV un jaunā konservatīvā partija katra Saeimā būs pārstāvēta ar 16 deputātiem, bet attīstībai par ar 13. Atcīmredzot, šajās vēlēšanās nav bijis vienas lielas ziņas, par ko Latvijas vēlētāji ir gatavi balsot. Īsts vērtējums valdībai ir ļoti slikts. Latvijā valdība faktiski ir ieguvusi pārliecinošu mazākumu no balsīm ar lielu varbūtību. Un šādā situācijā nebija viena alternatīva opozīcijas partija, kas uzrunātu šo, acīmredzot, cilvēkos esošu lielu pieprasījumu pēc pārmaiņām. Jaunā konservatīvā partija priekšvēlēšana periodā sevi pozicionēja kā pretmetu valdošajai Zaļo un Zemnieku savienībai. Balsojot par konservatīvajiem, vēlētājiem vispirms tika solīta cīņa pret korupciju. Ticamību šiem solījumiem piešķīra piemēram tādi deputāti kandidāti kā Juta Strīķe. Ja nebūs pārējās partijas gatavas uz tiem mūsu principiālajiem uzstādījumiem, kāpēc mēs vispār veidojām partiju, piemēram, pats galvenais ir tiesiskuma jautājums, tad, ziniet, veidojiet valdību ar saskaņu un tieciet bez mums galā. Attīstībai par šajās vēlēšanās nāca ar liberālāko piedāvājumu un virkni sabiedrībā pazīstamu cilvēku, kas iepriekš nav bijuši politikā. Visticamāk, tā bija alternatīva tiem, kas iepriekš bija balsojuši par vienotību, bet šajās vēlēšanās vairs to nevēlējās darīt. Latvijas sabiedrība vēlas pārmaiņas, pie kam pārmaiņas, kas ir gudras, saprātīgas un vērstas uz modernu valsti. Savukārt partija KPVLV šajās vēlēšanās bija kā balsojums pret visiem pārējiem. Šī partija ar savu taktiku sevi virzījusi kā populistisku spēku un šāda uzvedība vairākus gadus guvusi neapmierināto vēlētāju atbalstu vairākās Eiropas valstīs un ASV. Mēs esam tikuši uz jaunas, jaudīgas, plata, vismaz 4 joslu šosejas šobrīd. Mēs varam svinēt, bet mums ir jāsaprot tas, ka šis te valdības veidošanas pasākums, sarunas, tās nebūs vieglas, jo vēlreiz es saku, šīs te 7 partijas, kas ir, katra gribēs savu kaut kādu kumosiņu, un tad līdz ar to varbūt palikt tā, ka nekas arī var arī nemainīties. Bez pieredzes lielajā politikā ir aptuveni puse jaunievēlēto deputātu. Inga Šņore, Latvijas televīzija.